par laika pavadīšanu dabā arī nākamais stāsts, jo ātri un viegli uzstādīt telti, tirdzniecības nojumi vai pat šūpuļtīklu. Bieži vien tas ir izaicinājums, un nereti šādas konstrukcijas patiešām arī ir sarežģītas un smagas. Tieši tāpēc Rīgas Tehniskās universitātes studenti strādā pie jauna veida savienojuma sistēmas, kas šur tur pasaulē jau ir manītas, bet ne šādās nopietnās konstrukcijās un tādā izpildījumā, kas var turēt pat 800 kg slodzi. Kolēģis Uldis Birziņš pastāstīs vairāk. Plānots ir stiprināt hamoku ar striķi, vai nu piemēram ar karabīnēm, aizaķējoties šiem te stiprinājumiem, un tad cilvēks guļās iekšā. Rīgas Tehniskās universitātes studenti demonstrē pašu radītu savienojumu sistēmu, ko var izmantot, piemēram, šūpuļtīkli ierīkošanai vietās, kur nav koki vai kur tos ik pa brīdim ir nepieciešams pārvietot. Šis ir mērogā 1:3, nozīmē, ka dzīvē viņš būs 3 reizes lielāks. Šis tad būtu īstajā izmērā, kā viņš jau izstāsta, ka viņš ir gatavs. Mēs sākumā testējam ar guļamtīkliem, lai saprastu, cik liela slodzes noturība un kā ir, ka cilvēki viņu rausta, krata un tā, bet kopumā ideja ir, ka viņš jau būtu kāpšanas sienas, tās var būt arī mazas mājas vai nojumas. Mums ir iespēja šo geometriju palielināt praktiski bezgalīgi, kas nozīmē, ka mēs varam uztaisīt stadionu izmēru objektu ar salīdzinoši mazu stieņiem un konektoriem. Ideja par šādu savienojumu sistēmu studentiem radusies šoziem. Ļoti ātri ar 3D printeru palīdzību to ir izdevies pārvērst taustāmā prototipā. Skatoties tirgu, kas ir pieejams no teltīm un guļamtīklu stiprinājumu risinājumiem, kaut arī parastām stalažām mēs redzējām, ka lielākoties ir ļoti daudz elementi, visādas skrūves, leņķīši, daudz lietas, ko pazaudēt. Ja kādam mājās ir bijis Lego konstruktors, vienmēr zinām, ka kāda detaļa pazūd. Šis ir pasaulē pirmais konstruktors, kur ir tikai divas detaļas. Viens šāds konektors un viens stienis. Vēl viena inovācija, ko vērts pieminēt, ir šīs komporta trubas, tepat Latvijā Salaspilī ražotas. Viņas ir ar dzelzs izturību un ar salīdzinoši lētām izmaksām, kas ir tieši piemērotas vai radīt šādas lielas izmēra konstrukcijas ar lielu nesošo slodzi. Galvenais vieglas līdz ar to ir pārvietojums viegli un uzstādāms daudz dažādās teritorijās. Students stāsta, ka viens šāds savienojums spējot turēt ļoti lielu slodzi. Izmantojot citus materiālus nākotnē, to varētu vēl palielināt. Pašlaik mēs viņus taisīšu tā, lai katra no šiem elementiem varētu noturēt 3 cilvēkus ar dinamisku slodzi, kas nozīmē standarta 800 kg un, ja rauj uz stresu, tad 1600 kg. Procesā tāda interesanta pieeja, kas atklājās, mēs sākumā veidinājām šo detaļu atliet no formas, un tas materiāla patēriņš bija diezgan liels, jo tilpums ir liels, un tad vienā mirklī mēs sapratām, tā kā mēs tāpat gribam panākt šo, lai cilvēks var pieķerties ar rokām un ērti pa viņu rāpties, ka 3D printējot mēs varam regulēt, cik daudz materiāls kurā detaļas vietā ir iekļauts iekšā, un tad tālāk skatās šīs stresa diagrammas iztērēt tieši tik daudz materiāla, cik ir vajadzīgs. Studenti cer, ka nākotnē viņa izstrādātā savienojuma sistēma ļaus veidot visdažādākās konstrukcijas, turklāt tās būšot viegli transportējamas, saliekamas un izjaucamas atšķirībā no līdz šim ierastajām metāla konstrukcijām. Uldis Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.